Sveiki visiem! Mani sauc Oskars. Liekas, ka es pirmo reizi savu vārdu izrunātu. Mafija Definitive Edition ir iznācis. Jā, spēle beidzot ir iznākusi. Un es esmu par to arī izveidojis gameplay. Tad es vēlos padalīties ar nelielu tādu interesantu notikumu. Keep your shirt on! Un kā, bet šī situācija ļauj noprast, ka spēlē ir kas vairāk. Ne tikai tās misijas, ne tikai tas stāsts, ja? Jo nevēl te spēle piedāvā free ride, kur tu vari pilnīgi brīvi izpētīt pasauli. Tev ir pieejams visas mašīnas, visi ieroči. Un tādēļ tu vari vairāk izbaudīt šo pasauli, kā tā ir, ja? Kā cilvēki reaģē, kāds esmu vietas tur apskatīt var un kā pasauli iedarbojas. Jo pašlaik es spēlēju tikai un vienīgi to stāstu, visākiet stāstu, misijas, bet es nezinu, kāda tā pasauli, kāda ir tā dzīvība šajā spēlē. Konsoles uzstāda rekordu, skatījumu rekordu un komentāru. 25 komentāru. Es neatminos pēc reizi, kad ir bijis 25 komentāru. Un skatījums skaits, rakstam par Xbox Series S konsoli, ja, 1440 izšķirts spēja, un pustūtot skatījumu nepilnu 3 dienu laikā. Un tagad tev vai 700 skatījumu. Ļēnes, ja būs 1000 skatījumu, es noteikti došos uz tuvāko veikalu un paķeršu tortu un kārtīgi nosvinēšu. Pavisam nesen iznāca Call of Duty Black Ops Cold War Alpha versija, tikai es uzīvu plaši 4 lietotājiem. Un man bija tā iespēja arī uzspēlēt šo spēju, pamēģināt. Paspēlēju, un jā, man vērtīja tāds interesants notikums, ko esmu padalīties. Hostile artillery targeting active. Artillery inbound. Losing Charlie. Jokaidī, haizivs. Cilvēcīgi spēja haizivs. Mēģinu viņu nošaut, bet viņu nevarēja nošaut. Interesanti, vai tas haizivs var tev uzbrukt, var tev apēst, vai tas ietekmē cits spēlētājs. Un tas haizivs lika aizdomāties, varbūt arī citās kartas, jā, citās kaldotīs spēlē. Citās kartēs būs viens, kas līdzīgs. Varbūt kāds cits dzīvnieks, varbūt kāds cita lieta, jā, kā spēlētājs vairāk izust šīs kartas. Varbūt būs kāds specifiski laikapstākļi. Vai kas cits, ja, kas padara šo karti interesantāku, atšķirīgāku, pilnīgāku spēlētājiem un kas ietekmē spēlēšanas procesu. Godīgi sakot, Mafia Definitive Edition man... Tā spēle ir tehniski ir ļoti vāja, strādā ļoti vāja. Šitam viņa salausta, tik daudz gļuka, grafiski gļuki. Lietas pazūd, objekti pazūd, animācijas dīvainas, saraustītas. Un tas rada iespēju, ka spēle nav rūpīgi, pedantiski izveidota. Un pašspēļu veidotāji Hangar 13 ir teguši, ka viņi ieguldījuši mīlestību un rūpes šajā Mafia remake. Es nezinu, kā tas ir izpaudies, bet tehniski spēle ir bardaks, diemžēl. Compensation for your services. Any damage to your car. This makes us square. Paldies, ka skatījies un klausījies. Un tagad mēs nākamreiz. Atā. Vai visi tilpnieks ir gatavi? Jā, es zinu, es esmu pilnīgi izsaucis.